Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā zvaigznes dienas vakarā mēs ieklausīsimies šīs dienas tekstā, kuru mēs atrodam Mateja evaņģīlija 2. Nodaļā. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlemē, ķēniņa Hēroda laikā, redzi, no austrumiem Jeruzalemē ieradās gudri vīri. Tie jautāja, kur ir jaunpiedzimušais jūdu ķēniņš. Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Hērods ļoti uztraucās, un visa Jeruzaleme līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izstaujāja tos, par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja Jūdejas Betlemē, jo kungs caur pravieti ir sacījis, un tu, Betleme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu, Izraēlu. Tad Hērods slepeni ataicinājis gudros, tos rūpīgi iztaujāja, par zvaigznes parādīšanās laiku. Un viņš tos sūtīja uz Betlēmi un sacīja, ejiet un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, lai arī es varu iet un viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņu tie aizgāja. Un redzi zvaigzni, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā tie redzēja bērnu, kopā ar Mariju viņa māti, un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārgumu lādes un pienesa viņam dāvanas – zeltu, vīraku un mirres. Un sapnī brīdināti pie Hēroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu. Uz savu zemi. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam esi kopā ar katru no mums. Dod mums savu svētā gara klātbūtni, ka mēs katrs varam dzirdēt un saņemt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šī diena, ko mēs rietumos saucam par zvaigznes dienu, vēstīja īstenībā par kādu ļoti nozīmīgu, svarīgu tēmu mūsu katra garīgajā dzīvē. Proti jautājums ir par to, kā Ziemassvētkos notikušais kļūst redzams vai tātad piedzīvojams konkrētos veidos, mūsu katra reālajā dzīvē. Jo redziet, lai cik mēs saldi dziedātu par Ziemassvētku notikumu, lai cik mēs brīnišķīgās ainās to atainotu, lai kā mēs patīkami smaržotu Ziemassvētku smaržas, ar to visu ir stipri par maz. Par maz zināt, ka toreiz kaut kas notika, un varbūt pat maz arī zināt, kas toreiz notika. Jo lielais jautājums ir, kāda man gar to visu ir daļa? Kā tad es tam visam varu piekļūt? Kā tas, par ko es esmu dzirdējis, var parādīties vai atspīdēt manā dzīvē? Un te nu daudzas labas atziņas mēs varam smelt no tikko dzirdētajiem vārdiem Mateja evaņģēlija 2. Nodaļā. Kas vēstīja arī par kādiem cilvēkiem, kuri pēc garāka ceļa nonāk līdz brīdim, kad Jēzus vairs nav tikai vārds, par ko viņi ir dzirdējuši, kaut kas tāls un nepazīstams, bet kur viņi viņu ir sastapuši, un tas viņu dzīves ir izmainījis. Austrumu gudrie ir ļoti interesants tēls. Visticamāk, protams, ja mēs tā domājam realistiski,
Šie cilvēki bija ieradušies apskatīt jaundzimušo ķēniņu uz Jēzus viena gada jubileju. Tas arī izskaidro apmēram, kā tas bija iespējams, kā austrumu gudrie paspēja ierasties. Tas izskaidro arī visus tos iepriekšējos notikumus Jeruzalemē. Tas izskaidro arī to, ko varbūt daudz no jums zinat, ka tad, kad austrumu gudrie neatgriežas pie Hēroda, Hērods pieņem viņa paša acīs gudru lēmumu drošības pēc nogalināt visus Betlemes ciema zēnus līdz divu gadu vecumam. Nu, pēc tā laika, ko viņš ir sapratis un drošības labad vēl pielicis klāt, lai pavisam noteikti Jēzu trāpītu. Bet šie austrumu gudrie tā tad ir ieradušies sveikt to, kura piedzimšanu viņi ir izlasījuši zvaigznēs. Un kā jau pie tādas kārtīgas dzimšanas dienas piederas, mēs lasām, ka tad, kad viņi bērnu ir atraduši, viņi ir ļoti priecīgi, tas ir tāds priecīgs brīdis, un tad mēs lasām, tie atvēra savas dārgumu lādes un pienesa viņam dāvanas – zeltu, vīrāku un mirras. Un šis viens teikums, ko mēs esam varbūt daudzreiz jau dzirdējuši, evaņģēlijos ir ļoti rūpīgi veidots un ir vērts to izlasīt. Atvēruši savas lādes, viņi izvēlās šīs dāvanas. Es nezinu, vai jūs tā uzreiz to jūtat, bet evaņģēlijs tā kā starp rindiņām grib pateikt, ka šajās lādēs jau viņiem tur stāv daudzas un dažādas lietas. Un šīs lādes, cik zīmīgi viņiem ir līdzi visā šajā viņu ceļojuma laikā, un pie tā, ko tas nozīmē, mēs vēl tūlīt atgriezīsimies. Bet tad, kad viņi ir ieraudzījuši bērnu, tad, kad viņi ir sastapušies ar Jēzu, viņi tad pieņem lēmumu, ko no šīm lādēm viņi grib Jēzum pasniegt. Viņi tās atdara un izņem šīs trīs lietas – zeltu, vīraku un mirras. Citiem vārdiem sakot, tas ir jautājums par to, kas tad notiek ar mums vai kam būtu jānotiek ar mums, kad mēs Jēzu sastopam vai gribam pa īstam sastapt. Kādas dāvanas mēs gribam Jēzum pasniegt? Un šis ir viens ļoti labs jautājums, vai ne? Kas varētu būt mana dāvana Jēzum viņa dzimšanas dienā? Kā es viņu apsveicu? Varbūt es aizmirsu, ka tā ir viņa dzimšanas diena. Un dāvanas pienāks ne tikai man, bet arī viņam. Gudrie vīri šeit rāda kādu piemēru. Un viņu gudrība izpaužas ne tikai spējā Jēzu atrast. Proti, priekš tā laika tas ir patiešām liels sasniegums. Šie austrumu gudrie zvaigžņu vērotāji bija spējīgi tik precīzi noteikt, kad tad debesīs ir sakārtojusies tā kombinācija, par kuru pravieši ir runājuši, ka tas ir brīdis, kad piedzimst jūdu ķēniņš. Viņi tik precīzi bija spējuši šo zvaigznes laiku ieraudzīt. Kā ar to pietiek, lai atnākuši uz nelielo Betlemes ciemu, viņi varētu precīzi identificēt, kurš tad tas bija. Jo izrādās Betlemē ir tikai viens puisēns, kas ir piedzimis šajā konkrētajā dienā, kad zvaigzne atspīdēja. Visu ceļu viņi ir satraukti par to, kā viņi varēs Jēzu atrast, bet, ka izrādās, ka ir tikai viens, kas šajā datumā ir dzimis, viņi saprot, zvaigzne mūs ir atvedusi līdz mērķim. Un priekš tā laika tas ir ļoti liels sasniegums. Taču viņi ir gudri ne tikai tāpēc, ka viņi labi pazīst dabas ritmus, bet viņi ir arī ļoti gudri savā attieksmē pret notiekošo un pret šo jautājumu, ko tas nozīmē priekš manis. Jo tas zelts, vīraks un mirres, ko viņi izvēlas dot no savām lādēm, ir ne tikai vērtība tādā naudiskā izteiksmē. Tās bija ļoti dārgas dāvanas tā laika pasaulē.
Bet tās ir dāvanas, kuras ir arī ar dziļu simbolisku apveltītas. Jo zelts, vīraks un mirrs atbilst trim lielajiem Kristus, no tātad šī jaundzimušā Mesijas, trim viņa lielajiem darbiem vai uzdevumiem šajā pasaulē. Viņam ir dots uzdevums valdīt un vadīt savu tautu. Viņam ir dots uzdevums būt par vidutāju starp cilvēkiem un Dievu, par viņiem lūgt un viņus Dievu priekšā aizstāvēt. Un viņam dots uzdevums būt par pravieti, proti cilvēku, kas ticību apliecina ne tikai ar vārdiem, bet ar visu savu dzīvi, ar visu savu darbu. Sapratuši, kas Jēzus ir, šie austrumu gudrie tad izvēlas dāvanas, kas viņam būs noderīgas. Šīs dāvanas nav domātas tam, lai apliecinātu, cik mēs esam bagāti, bet tās ir domātas tam, lai palīdzētu šim jaudzimušajam ķēniņam. Valdniekam ir vajadzīgs zelts, priesterim ir vajadzīgs vīraks, kas tiek templī kūpināts lūkšanu laikā, un pravietim tiek dāvinātas mirras, kas bija svaidāmās zāles, ar kurām ļoti bieži tika iebalzamēti cilvēki pēc nāves. Un tas ir tāds skumjš atgādinājums, ka Jēzus dzīve būs upuris. Skumjš atgādinājums par viņa ciešanu un nāves tuvumu. Un es aicinu jūs šajā vakarā aizdomāties, ka tas nozīmē, ka šie austrumu gudrie vai māgoji, magi, kā mēs arī varētu tulkot, viņi izvēlas Jēzumu dāvināt nevis nieciņus vai dārgas lietiņus, bet viņi izvēlas viņam dāvināt instrumentus, ar kuriem Jēzus varēs īstenot savu darbu. Un šī, iespējams, ir pati lielākā gudrība, kas mums būtu no šī notikuma jāpaņem līdzi. Jo tieši šāda dāvanu došana, tieši tas, ka viņi izraugās šīs dāvanas, ir ilustrācija tam, ko patiesībā nozīmē Jēzu pielūgt. Jēzu atrast viņa gaismā, kā mēs sakam, dzīvot un staigāt. Kad mēs runājam par Jēzus pielūkšanu, ļoti daudziem cilvēkiem acu priekšā ir kaut kas, ko viņi redzējuši kādā baznīcā vai kaut kur citur, kur tad ir runa par tādu fizisku zemošanos, krišanu ceļos, palocīšanos. Jā, protams, arī to mēs redzam pie austrumu gudrajiem. Tikai, diemžēl, ļoti bieži tas tad kļūst par galveno, tās ārējās dievbības izpausmes, kuras mēs tad kā cieņu izrādam šai svarīgajai personai, šai gadījumā Kristum. Bet austrumu gudrie mums saka, ar to, ka tu nometies ceļos, ir par maz. Jo patiešām pielūgt nozīmē atvērt savu lādi, jā, to, kuru tu nes sev līdzi visos savos dzīves ceļos, un uzdāvināt no šīs savas lādes Jēzum dažas lietas, kuras vienīgās ļauj viņam darboties arī tavā dzīvē. Jūs jautāsiet, kas tā par lādi un kas tad tur glabājas? Un te mums vienmēr jāatceras, ka evaņģēlija tādā redzamā veidā vienmēr rāda uz to, kas neredzami notiek katrā cilvēkā. Un tās mūsu lādes, tās mūsu bagātības, kuras mēs nesam sev līdz pat tad, ja mēs esam ar tukšām rokām, īstenībā ir daudz pilnākas nekā mums liekas. Tajās mūsu lādēs glabājas mūsu talanti, mūsu zināšanas, mūsu prasmes, spējas, mūsu dzīves laiks, mūsu fiziskais garīgais spēks, tas viss, ko mēs varam izdarīt radoši, mūsu mīlestība, mūsu drosme. Tur ir daudzas ļoti vērtīgas lietas, ko mēs sevi nesam.
Un tik bieži tās gan mēs nevienam negribam dot. Tad jau drīzāk kaut ko, kas mums ir rokās, nu to mēs varam palaist vaļā. Bet Bībele saka, ka katram cilvēkam ir kāds talants, šai gadījumā ar Jēzus līdzības vārdiem izsakoties, kāda bagātība, kaut kas īpašs, ko Dievs tieši šim cilvēkam ir uzticējis, lai viņš varētu šajā pasaulē darboties. Atceraties to līdzību, kā nama kungs izdala talantus un liek darboties ar tiem un pēc tam gaida augļus. Tā tas ir ar katru cilvēku. Iedomājieties, katrā no mums ir kādas lietas, kuras Dievs gribētu izmantot savos darbos. Ir kaut kas manī tāds, kas nav citos cilvēkos. Ir kaut kas, ko varu izdarīt un paveikt tikai es, tikai tur, kur es esmu. Un tas jautājums ir, ko es daru ar šo savu bagātību. Un kas no tā, kas ir mans, Un ko es varētu sacīt, tas ir domāts man. Kas no tā man var būt, būtu jāatdild Jēzum, Dievam. Kas ir tas, ko es varu uzdāvināt Jēzum? Un gudrie mums rāda piemēru. Ieskaties savā lādē un atrodi tur to, caur ko Kristus, Tevī un caur tevi šajā pasaulē var īstenot savu uzdevumu. Un to dod viņam kā dāvanu. Jo, kā jau pieminēju, Ziemassvētku laika noslēgums un zvaigznes diena runā tieši par to, kā mums kļūt līdzdalīgiem pie Kristus dzimšanas, pie Dieva darbiem šajā pasaulē. Mēs zinām, ka Jēzus ir piedzimis, viss ir noticis. Bet kaut kā es tā dzīvoju, un manā dzīvē bieži vien tā sajūta ir mazliet cita. Tur jau tā lieta. Jēzus ir pasaulē. Bet viņš kļūst redzams, taustams, jūtams, tikai tad, ja atrodas cilvēki, kuri savus dārgumus nepatur sev, bet ir gatavi ļaut Kristum tos likt lietā. Kas ir tas, ko mēs varam viņam dot. Es domāju, katram no mums ir vērts par to padomāt mazliet. Patiešām nopietni, kas ir mana dāvana, Kristum. Bet atļaujiet man šajā vakarā nosaukt trīs lietas, kuras es uzskatu par pietiekami universālām, par kurām noteikti būtu vērts padomāt. Un šīs trīs lietas, ko mēs mūsdienu pasaulē varam uzskatīt par pašām vērtīgākajām. Šīs trīs lietas, Tas, kam mēs tās dāvinam, tam mūsu dzīvē ir milzīga nozīme, un tas var mūsu dzīvi lietot. Šīs trīs lietas ir mūsu laiks, mūsu uzmanība un mūsu uzticēšanās vai lojalitāte. Un jūs saprotat, laiks, ko mēs kādam dāvinam un atdodam, droši vien mūsdienu pasaulē ir pati karaliskākā dāvana. Mēs tā arī sakam, laiks ir nauda, laiks ir zelts. Ja mēs atdodam savu laiku, mēs atdodam vērtīgāko, kas mums ir. Un laiks, ko mēs veltījam tam, lai mēs iepazītu tur Bētlemē dzimušo, lai mēs veidotu attiecības, kā mēs sakam ar viņu. Tas ir absolūti nepieciešams. Lai Kristus varētu būt mūsu ķēniņš un mūsu valdnieks. Daudziem cilvēkiem nākas secināt, ka Dievs manā dzīvē tikpat kā nav jūtams, bet tas jautājums ir, vai es tam veltīju laiku, no tā pa īstam, lai domātu, lasītu, zinātu, piedalītos, lai ar viņu sarunātos. Ja es nedodu viņam laiku, tad viņš manā dzīvē īstenībā nevar būt līdz galam klātesošs. Ne tāpēc, ka viņš nebūtu klātesošs, bet tāpēc, ka man nav laika priekš tā, kas man neliekas pietiekami vērtīgs. Otra lieta ir uzmanība, vērība.
Arī par to mūsdienu pasaulē visi cīnās, lai pievērstu mūsu uzmanību. Tā ir lielākā cīņa, kā piespiest cilvēkiem izlasīt mazliet vairāk kā trīs teikumus, kaut kā piesaistīt viņu uzmanību. Jo mēs zinām, ka ja mēs piesaistam cilvēku uzmanību, mēs iegūstam pieeju pie viņa dvēseles. Mana uzmanība ir tikpat vērtīga kā laiks. Un tieši uzmanība vai vērība ir tas ceļš, kas cilvēku visvairāk veda pie Dieva. Kas no vienas puses ir pieejams pilnīgi katram, bet diemžēl tik reti tiek izmantots. Jo, redziet, var notikt pat paradoks, kādreiz mēs pat veltījam laiku, bet mūsu uzmanība klīst, mēs neesam klāt. Un atkal nekas nevar notikt. Pie Jēzus paša mēs varam mācīties, kā viņš bija vērīgs pret visu, kas notika viņam apkārt, vērīgs un redzīgs un uzmanīgs pret katru cilvēku, un arī pret nemitīgi klātesošo Dieva tuvumu. Tā bija viņa zīme. Viņš redzēja cilvēkus, ar kuriem sarunājas. Viņš nepagāja garām situācijai, kura ir atšķirīga no iepriekšējām. Un tieši tāpēc viņš spēja saskatīt visā, kas notiek, Dieva klātbūtni. Un redziet, ja mēs domājam par to, kas ir mūsu uzdevumi un mūsu garīgās dzīves izaicinājumi, tad mūsdienu pasaulē, kur mūsu uzmanība tiek nemitīgi izkliedēta, kur nemitīgi tā tiek raustīta uz visām pusēm, tas ir viens no grūtākajiem uzdevumiem – spēt paturēt uzmanības centrā to, kas mums patiešām ir svarīgs. Tas ir mūsdienu priestera uzdevums. Nevis svētku drēbes, nevis skaisti tērpi, bet tas, cik lielā mērā tu Dievam un cilvēkiem dāvini uzmanību. Tas arī nosaka, vai tu vari būt par tiltu starp šīm divām lietām – redzamo un neredzamo. Šī uzmanība pret Dieva klātbūtni, pret otra cilvēka ciešanām un viņa klātbūtni, tā ir tā domāšanas maiņa, uz kuru Jēzus aicina pašā evaņģēlija sākumā, kad mēs lasam, ka pirmais teikums, ko viņš visiem sacīja, bija – mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri, Dieva valstība ir šeit un tagad. Nedzīvo fantāzija pasaulē. Esi vērīgs un uzmanīgs pret to, kas tavā dzīvē notiek, jo tur Dievs ir klāt. Un trešā lieta ir mūsu uzticēšanās. Tas, kam mēs dāvinam savu uzticēšanos, tas iegūst mūsu sirdi pilnībā. Tas tad iegūst visu mūsu dzīvi, iemiesotā taustāmā veidā. Stāsts ir par to, ka Jēzus ceļš ir domāts nevis, lai mēs to vienkārši ar vārdiem apliecinātu un sludinātu, kur mēs tur visiem rādam un sakam, es esmu kristietis, es esmu kristietis. Un vienlaikus es varu būt tikpat naidīgs pret visiem citiem un citādi domājošiem cilvēkiem, kā visi citi. Tas jautājums ir, kā man iemiesot Jēzus vērtības manā šodienā, manā ikdienas dzīvē, manā attieksmē. Un tur tas svarīgais ir, ka es nevis esmu piekāris uzrakstu, ka es esmu kristietis, bet ka es patiešām uzticos tam ceļam, ko Jēzus rāda. Ka es patiešām, jā, esmu arī uzticīgs un lojāls šim ceļam. Ka es uzticos, ka Jēzum ir taisnība, ka piedošana un žēlstība, patiesība un savstarpēja sapratne ir vienīgais dzīves pamats. Es uzticos ceļam, kas prasa no manis mīlestību nolikt kā augstāko bausli, kā visu Dieva vārdu un baušļu piepildījumu. Redziet, es varu veltīt daudz laika un daudz uzmanības, bet ja es neuzticos Jēzum, ja es neuzticos viņa ceļam, bet drīzāk ticu kādiem citiem, kas sauc un ved mani pavisam citā virzienā, atkal. Kā es varu būt pravietis? Kā es varu apliecināt Jēzus ceļu, ja es neticu
šim viņa ceļam. Redzēt šīs trīs lietas, kas iespējams ir pašas dārgākās mūsu lādēs. Un kādreiz atnest nelielu ziedojumu, kas neskapēc vienmēr ir neliels vai ne mūsu valodā, ir dažkārt vieglāk nekā veltīt laiku, veltīt uzmanību un uzticēšanos Jēzum. Tad, kad par šo lietu tiek runāts, mēs bieži saminstinamies. Mēs atveram lādi, bet kaut kā nespējam pārvarēt sevi. Roka neklaus šīs lietas dāvināt. Jo vienmēr ir tas jautājums, bet varbūt veltīt laiku garīgām lietām tomēr ir muļķīgi un varbūt tas ir neprāts. Varbūt nevajag tur tagad censties kaut kā redzēt cilvēkus, labāk novērsties un domāt par garīgām lietām. Un vispār, vai ir vērts uzticēties tik senām lietām? Bet redzēt austrumu gudrie, nebija muļķi, viņi nebija naivi. Bet viņi saprata, ka visiem viņu pūliņiem nonāk līdz Jēzum ir nulles vērtība, ja viņi neuzdāvinās instrumentus. Ar kuriem Jēzus varēs pie viņiem un caur viņiem darboties. Un viņi zināja, jā, pirmajā brīdī mēs zaudēsim laiku, mēs novirzīsim uzmanību no mūsu svarīgajām ikdienas lietām, mēs uzticēsimies kaut kam, ko mēs īsti līdz galam nesaprotam. Bet kas ir ļoti svarīgi? Jēzus, kad viņš ir šīs dāvanas saņēmis, viņš tās lieto, Un mēs ticam, ka viņš tās lieto mūsu pašu labā. Un tad paradoksālā kārtā viņš ar tām izdara vairāk un labāk, nekā mēs paši spētu, ja mēs rīkotos ar tām pēc sava prāta. Gudrie tieši tāpēc ir gudri, ka viņi saprot savas gudrības robežas. Viņi saprot, ka, protams, cilvēks var pats ļoti daudz ko izdarīt savā spēkā. Un tomēr vēl daudz vairāk brīnumu šajā pasaulē notiek tur, kur gudrība un savu robežu apzināšanās liek mums uzticēt sevi Dievam, kļūt par instrumentu Dieva rokās. Ja tā notiek, tad caur mani un pie manis sāk notikt lietas, kas pārsniedz jebkuru cilvēcisku gudrību un saprašanu. Tad Dievs izdara to, par ko es labākajā gadījumā varēju nojaust, bet parasti pat nezinu, ka tas ir iespējams. Un es vēlreiz pasvītrošu, tieši to nozīmē pielūgt, nevis skandināt vārdus, nevis ieņemt ķermeņu pozas, kas ir varbūt svarīgi, un tomēr nav galvenais. Pielūgt nozīmē atdot šīs dāvanas un caur tām sevi pašu. Sacīt, lieto mani. Lieto mani, kungs, te es esmu. Mans laiks, mana uzmanība, mana sirds pieder tev. Lieto tu to savam mērķim. Kādēļ tu esi nācis šajā pasaulē? Un ļauj man būt līdzdalīgam pie taviem darbiem. Šeit virs zemes. Un ziemas svētku laika un zvaigznes dienas stāsta noslēgums, protams, arī dziļi simbolisks, Jo tad, kad šie vīri ir atdevuši savas dāvanas Jēzum, mēs lasām, ka viņi dodas pa citu ceļu atpakaļ uz savu zemi. Un atkal tā ir cilvēcīgi saprotama, gudra rīcība no viņu puses, saprotot, kas ir Hērods. Bet mums tiek īpaši uzsvērts, ka viņi saņem norādījumu sapnī tā darīt. Un kas ir ļoti interesanti, kamēr viņi nebija atdevuši šīs dāvanas Jēzum, Viņi neredzēja sapņus, kas viņus vadītu Dieva ceļos. Tur viņi vadījās no savas gudrības, no zvaigznēm, no tā, ko virspriesteri viņiem māca. Bet tad, kad viņi ir atdevuši šīs dāvanas, kaut kas viņos ir mainījies. Sapņošana Mateja evaņģēlī ievadā vienmēr ir tāds Dieva tiešas iedvesmas, intuīcijas, līdzeklis vai zīme. Tā tad atdevuši Šīs dāvanas Jēzum, viņi, jā, viņi kļūst par Dieva darbības, par Dieva gara gudrības un ietekmes cilvēkiem. Un tas vārda burtiskā nozīmē sāka mainīt viņu dzīves ceļus. Laiks
attiecībām ar Dievu, uzmanību un vērību pret Dievu klātbūtni, uzticēšanās Jēzus vārdiem, tas nevar neizmainīt cilvēku ceļu. Un tā viņi dodas atpakaļ, bet jau pavisam citādi un pa citiem ceļiem. Gudrie ir kļuvuši par instrumentiem šī jaundzimušā ķēniņa rokās. Un tieši uz šo dzīves iespēju mūs katru aicina šīs dienas, zvaigznes dienas, skaistais stāsts. Āmen.